Intersekcionalitātes istaba ir vieta, kurā mēs apzināmies, ka visas apspiešanas formas, tāpat kā visas atbrīvošanās formas, ir savstarpēji saistītas. Tā ir vieta, kurā mēs kritiski izvaicājam, apšaubām un dekonstruējam, bet vienlaikus arī iztēlojamies iekļaujošāku un drošāku pasauli nākotnē un jau tagad. Intersekcionalitātes istabas otrā sērija ir veltīta neirodažādībai. Tajā es sarunājos ar Annu Binderi, kuru veido izglītojošu saturu par neirodažādību, strādā Latvijas autisma apvienībā, un arī Annai pašai jau pieaugušā vecumā ir ticis diagnosticēts autisms. Neirodažādība un būšana neiroatšķirīgam ir tēmas, kas mani pašu ārkārtīgi interesē jau vismaz kādus 10 gadus. Vienlaikus es ļoti labi apzinos, ka šīs ir tēmas, par kurām varētu runāt un kuras varētu šķetināt no dažādiem aspektiem un rakursiem, un arī ceru pie tām podkāstā vēl atgriezties nākotnē. Šajā brīnišķīgajā sarunā ar Annu Binderi mēs vairāk pievēršamies kultūras kontekstam. Runājam par neirodažādības paradigmu, diezgan daudz runājam par valodu un terminiem, kādus būtu korekti un vienlaikus arī precīzi latviešu valodā lietot, runājot par cilvēkiem ar dažādām neiroatšķirībām un autismu, kā arī iezīmējam problemātiku vai debati, kura pastāv valodas jautājumos gan latviešu, gan angļu valodā, nevien runājot par autismu, bet arī plašākā invaliditātes diskursā. Mēs pieskaramies arī autismu reprezentācijai kino un seriālos un tam, kā šī reprezentācija ietekmē plašākas sabiedrības zināšanas un izpratni par to, kas ir autisms un kā tas izskatās. Sveika, Anna! Man liels prieks ar tevi sarunāties intersekcionalitātes istabā. Sveika, Katrīna! Mīļš paldies par aicinājumu. Es ļoti priecājos. Pēdējā gada vai pusotra gada laikā Latvijas kultūra telpā ir tikusi atvērta vai iekustināta saruna par neirodažādību, kas ir ārkārtīgi iepriecinoši. Jā, par šīm lietām varēt sarunāties, lasīt un klausīties arī latviešu valodā. Un tu esi viena no dzirdamākajām un spēcīgākajām balsīm šajā sarunā, tāpēc es arī vēlējos ar tevi parunāt par neirodažādību un ar to saistītiem jautājumiem. Un sākumā es tev varētu uzdot tādu gana plašu jautājumu, bet man šķiet, ka iesākot runāt par kādu tēmu ir diezgan vērtīgi un palīdzīgi nodefinēt konkrētus jēdzienus. Proti, es tev gribētu sākumā pajautāt, kas ir neirodažādība un neirodažādības paradigma? Jā, neirodažādība, ko var latviski saukt arī par neirodaudzveidību, nosauc dažādos veidus, kādos darbojas cilvēka smadzenes. Respektīvi, kādos veidos notiek, piemēram, izziņa vai citi procesi. Un domājot līdzībās, tas ir tieši tāpat, kā cits jēdziens biodaudzveidība nosauc dzīvības formu dažādību uz Zemes. Savukārt neirodažādības paradigma ir neirodažādības paradigmas pamatnostādne ir, ka cilvēku šī neiroloģiskā dažādība, daudzveidība, ir dabiska, un neviens smadzeņu darbības veids nav savā būtībā pareizs vai nepareizs vai kaut kā labāks par otru. Tas, ko ir svarīgi laikam izstāstīt, ir, ka ka visi šie koncepti ir samērā jauni, tāpēc arī Latvijas kultūra telpā tie ir ienākuši nesen. Terminu neirodažādība 90. gadu beigās ievies austrāļu socioloģi Džudija Singere. Viņa
ir arī autismu tiesība aizstāve, un vēlāk internetu fórumos, un tie bija pieauguši cilvēki ar autiskā spektra traucējumiem, radīja tādu vēl vienu svarīgu terminu kā neiroatšķirīgs un neiroatšķirības. Un ar terminu neiroatšķirīgs mēs apzīmējam cilvēku, kura smadzeņu attīstība vai darbība ir kaut kādā ziņā atipiska, tātad no vairākuma atšķirīga. Un savukārt cilvēkus, kuriem tā ir tipiski, mēs saucam, kā jau varētu noprast, par neirotipiskiem. Īsumā kaut kā tā. Ok, paldies. Un, jā, tu jau pieminēji autismu, vai tu varētu mēģināt definēt arī autismu vai autiskā spektra traucējumus, lai iezīmētu, kas tas ir, tā kā mēs tam pieskarsimies un par to runāsim diezgan daudz. Jā, bet pirmkārt es gribu pateikt, ka, lai arī tādus jēdzienus kā neirodažādība un neiroatšķirīgs un tam līdzīgi radīt cilvēku ar autismu, patiesībā tā nozīme ir krietni plašāka. Un tas, ja kāds ir neiroatšķirīgs, tad nozīmē uzreiz, ka šim cilvēkam ir autisms. Un pie neiroatšķirībām mēs ieskaitām daudzus un dažādus stāvokļus. Pirmkārt, tie ir neirālās attīstības traucējumi, tādi kā autisms, arī uzmanības deficīta un hiperaktivitātes sindroms, dažādi mācīšanās traucējumi, piemēram, disleksija. Tāpat tie ir intelektuālās attīstības traucējumi, tīklu traucējumi, Turetes sindroms. Tie var būt arī dzīves gaitā iegūti neiroloģiski traucējumi, piemēram, epilepsija vai traucējumi, kas radušies smadzeņu bojājuma rezultātā, piemēram, pēc galvas traumas. Un pavisam plašā nozīmē pie neiroatšķirībām iekļauj arī psihiskas traucējumus, īpaši tad, ja tiem ir kroniski norises gaita. Proti, ja tās ir kaut kāds atsevišķs izolēts panikas laikums, tad tas varbūt neskaitīsies, bet kroniski paralizējoša trauksme, kas nepadodas ārstēšanai ilgstošā laika periodā, gan varētu tur jau sākt skaitīties. Bet atgriežoties pie autisma, autisms, kā jau es minēju, ir neirālās attīstības traucējums. Tas ir viens no cilvēka centrālās nervu sistēmas attīstības variantiem. Un mana mīļākā autisma definīcija, kas, manuprāt, nāk no The National Autistic Society, kas ir lielākā autisma organizācija Lielbritānijā, ir, ka autisms ir stāvoklis, kas visu mūžu garumā ietekmē to, kā cilvēks pieredz un miedarbojas ar pasauli un komunicē ar citiem. Svarīgi pieminēt, un es jau to tikko teicu, ka autisms ir traucējums, autisms ir stāvoklis, bet autisms visam noteikti nav slimība. Un tāpat ir uzreiz svarīgi pieminēt, vēlreiz arī uzsvērt to, ka tas ir stāvoklis mūža garumā. Bet ieskicējot varbūt tos oficiālos diagnostikas kritērijus, kas ir kaut kas tāds arī, kas man šķiet ir plašākai sabiedrībai labāk zināms. Pirmkārt, tie ir uzvedībā balstīti, un tie kritēriji ir apmēram tādi, ka ir jābūt grūtībām ar sociālo miedarbību, ar komunikāciju, tas var izskatīties dažādi. Tās var būt grūtības runāt vai izteikties, tās var būt savādas gramatiskās konstrukcijas, tie var būt, tā var būt vienu un to pašu izteicienu bieža atkārtošana, un tas var būt pilnīgs mutvārdu saziņas trūkums, un vēl daudz dažādu citu lietu. Un tad ir vēl citas autismam raksturīgās iezīmes, no kurām viena ir atkārtojoša uzvedība, kas arī var izpausties dažādos veidos. Tās var būt atkārtotas ķermeņa kustības, tās var būt šauras padziļinātas intereses par kādu konkrētu tēmu. Tā var būt pieturēšanās pie noteiktas rutīnas un satraukums, ka tā mainās.
Un tā var būt pārņemtība ar kaut kādiem noteiktiem stimuliem, piemēram, atkārtot viens un tās pašas mūzikas klausīšanās. Un, ja reiz es pieminēju stimulus, tad vēl viena autismam raksturīga iezīme ir paaugstināts vai pazemināts jutīgums uz dažādiem apkārtējās vidas kairinātājiem. Parasti cilvēkiem ar autismu šis jutīgums ir gan paaugstināts, gan pazemināts uz dažādām lietām, un arī dienas gaitā tas var mainīties atkarībā no citiem stresoriem, noguruma pakāpes un visādiem citiem apstākļiem. Tas laikam īsumā par to, kas ir autisms. Un vēl es gribēju pieminēt, ka, manuprāt, daļu tādu kļūdainu priekšstatu par autismu rada tieši tas, ka tie oficiālie diagnostikas kritēriji ir uzvedībā balstīti, tāpēc, ka līdz ar to sanāk, ka mēs cilvēkus ar autismu ļoti vērtējam no ārpuses un pēc tā, kā viņi uzvedas. Un tad arī rodas tādi likumsakarīgi jautājumi, vai tad, ja izdodas šo uzvedību kaut kā apspiest vai ierobežot, vai tad autismu vairs nav? Un te es vēlreiz atkārtošu to, ka autisms ir neirālās attīstības traucējums, tas ir kaut kas iekšējs, tas ir kaut kas neiroloģisks. Un ir pilnīgi saprotami vienlaikus arī tas, ka diagnostikas kritērija ir balstīta uzvedībā, tāpēc, ka autismu parasti diagnosticē agrā bērnībā un vispirms bērnu novēro vecāki, ievēro, ka ir raksturīgās uzvedības iezīmes, tad varbūt var pie ģimenes ārsta, pie neirologa, tad pie klīniskā psihologa uz izpēti, un tad diagnozi nosaka bērnu psihiatrs. Un vēl ir jāņem vērā tas, ka tiešām liela daļa cilvēku ar autismu gan nespēja atpazīt savas sajūtas, gan arī nespēja par tām pastāstīt, vai arī vispār nerunā, un arī ļoti daudziem ir arī intelektuālās attīstības traucējumi. Jā, tas laikam arī viss, bet tā galīgi nav visiem. Un cilvēki ar autismu ir ļoti dažādi. Un tāpēc vēl pirms es pārēju pie kaut kā citas, vēl laikam piebildīšu to, ka autisma spektrs ir ļoti, ļoti, ļoti plašs. Un spektra traucējumi tas nozīmē to, ka katrā cilvēkā raksturīgās iezīmes izpaužas atšķirīgā veidā. Un vēl svarīgi piezīmēt to, ka tas spektrs nav tāda līnija, kuras vienā galā ir viegls autisms, otrā galā smags autisms, kas ir ļoti bieža kļūda, bet gan tiešām autismam raksturīgs ir daudzas un dažādas iezīmes, gan tās, ko es nu pat nosaucu, gan vēl citas, kas tajos diagnostikas kritērijos nav ierakstītas, un katrā cilvēkā tās vienkārši izpaužas ar dažādu intensitātes pakāpi. Tā, nu gan es laikam visu izstāstīju svarīgāko. Liels paldies tev par šo izsmeļošo skaidrojumu. Man tevī klausoties uzreiz nāk prātā, ka tas, ko tu minēji par to uzvedību, tipisku uzvedību, kas, pēc kuras bieži vien autisms tiek diagnosticēts, man liekas, ka tā bieži arī veido kaut kādus plašākus sabiedrības priekšstats par to, kā autisms izskatās un kas tas ir, un tāpēc arī nāk tādi komentāri, ka tev jau gan noteikti nav autisms, jo tu izskaties tā kā pārāk normāli. Labi, tas vispār ir problemātisks izteikums, jo ko tas nozīmē, bet, ka cilvēkiem liekas, ka viņi ir redzējuši, es nezinu, kaut kādu filmu vai kaut ko, kur tiek sakoncentrēta it kā tā autiskā uzvedība, un tad viņi zina, kas tieši tas ir, ko tu dari vai nedari, un ja tu to nedari, tad tu noteikti neesi autismu spektrā. Kas skaidrs, ka nav netuvu tik vienkārši. Jā, tas tiešām nav tik vienkārši, un viena lieta uzreiz pieminēja izskatīšanos. Es gribu norādīt uz to, ka autismam nav nekādu fiziski novērojamu pazīmi. Ja mēs kādu cilvēku atpazīstam un viegli identificējam kā cilvēku ar autismu, tas ir viņa uzvedības dēļ, bet cilvēki ar autismu izskatās tāpat kā visi citi cilvēki. Kā jau es minēju, tas ir neiroloģisks, tātad iekšējs stāvoklis. Un otrkārt, runājot par tām novērojamajām pazīmēm, vēl viena lieta, kas ir strauji mainījusies pēdējo gadu gaitā, esam iemācījušies
atpazīt arī tādu autisma drīzāk internalizētu versiju, kas nozīmē redzamo pazīmju apspiešanu, parasti ar mērķi iekļauties starp citiem, bet visbiežāk tas vainagojas tajā, ka rodas izdegšana, trauksme, depresija un arī fiziskās veselības traucējumi. Un šādos gadījumos, piemēram, ir ļoti sarežģīti tas, ka tie diagnostikas kritēriji ir ārēji, tāpēc, ka gan citiem, gan ārstiem ir ļoti grūti to atpazīt. Nu jā, vēl jau, man liekas, viena tāda diezgan raksturīga vai tipiska parādība ir vienkārši iemācīšanās atkārtot kaut kādus uzvedības modeļus, vērojot citus, ko tu vari diezgan efektīvi īstenot kaut kādos brīžos. Bet jā, es laikam vēl mazliet gribētu pakavēties vai atgriezties pie valodas, jo man ļoti patīk valoda un liekas ļoti interesanti par to runāt. Tu jau diezgan labi sākumā izskaidroji, kāda ir atšķirība starp jēdzienu neirodažādība un jēdzienu neiroatšķirība, kas man liekas arī ļoti vērtīgs pienesums šajā sarunā, jo es esmu pamanījusi, ka nereti ar šiem terminiem rodas tāds kā sajukums, un arī pati varbūt pat kaut kādā brīdī, jā, lai gan es diezgan daudz esmu lasījusi par neirodažādību un autismu, un arī diezgan daudz rakstu, bet jā, kaut kad saprotot, ka es vēlos par to izteikties latviešu valodā, man arī ir bijis grūti, varbūt tā uzreiz saprast, kas būtu pareizie vārdi vai jēdzieni, ko izmantot, bet es varbūt gribu valodas kontekstā tev uzdot tādu mazliet provokatīvu jautājumu, proti, ja mēs domājam par tādu ne tikai par autismu, bet arī par kaut ko tādu, ko mēs varētu nosaukt par invaliditātes vai nespējas diskursu, tad Latvijā mēs būtu nonākuši pie konsensus, ka cieņpilns un korekts termins, kā runāt par cilvēkiem ar invaliditāti, ir arī viņus dēvēt par cilvēkiem ar invaliditāti, saukt viņus par cilvēkiem ar invaliditāti, tad lietot person first language. Protams, ne visi to ievēro, tāpēc, ka mēs dzīvojam sabiedrībā, kur, Latvijas sabiedrībā, es domāju, kur, ir atpalikusi vai iestrēgusi pagātnē dažādos kontekstos, bet, tā tas ir, bet, jā, kaut kādos, es domāju, ka cilvēki, kuriem tas ir personiski aktuāli vai kuri par to aktīvi domā, jā, šo person first language arī lieto. Bet vienlaikus es esmu lasījusi diezgan daudz par to, ka angļu valodas vidē, gan runājot par invaliditāti, gan arī par autismu, invaliditātes kontekstā, piemēram, cilvēki ļoti apzināti izvēlas lietot vārdu disabled, lai tādējādi aktualizētu to, ka neeksistē tāda dzīvotā pieredze, kuru būtu iespējams nošķirt no tavas invaliditātes vai tavas slimības, vai arī arī autismu kontekstā, ka būtu pilnīgi ok teikt autistic, vai nevis pat tikai pilnīgi ok, bet ka tas būtu labāk un pareizāk, un ka sakot people with autism, tas būtu, tas tā varbūt pat ir kaut kāda, tāda ablisma izpausme, vai, tomēr tā kā doma, ka tas īsti, tomēr nav ok, vai jā, ka gribas no tā distancēties, un man kaut kas šajā, domas virzībā ļoti uzrunā, un es to varu saprast daudzējādā ziņā, tāpēc, ka, tas man arī kaut kādā mērā liek domāt par, es nezinu, rietumu kultūrā pastāvošo nošķīrumu starp ķermeni un prātu, kas ir mazliet absurds, ka tev ir kaut kāda esence, kura tikai ir apmetusies tavā ķermenī, kas ir nesvarīgs kaut kāds karkas vai kodols, bet mums nav tādas dzīvotās pieredzes šeit un tagad, kuru būtu nošķiram no mūsu ķermeņa. Bet vienlaikus ir tā, ka man vārds invalīds, ja mēs domājam tieši par latviešu valodas kontekstu, liekas ļoti aizskarošs, problemātisks un pilns ar dažādām konotācijām, kuras ir ļoti nepatīkams, kuras nāk no padomju konteksta. Respektīvi, ja es dzirdu šo vārdu attiecināt uz sevi,
tad es tā kā iekšēji saraujos, jo man liekas, ka tas ir tas, tur ir visa tā kultūra sociālā bagāža, kura jau, šim vārdam piemīt, ka tie ir kaut kādi žēlojami, izolēti, nabaga cilvēki, kuri vispār nav klātesoši sabiedrībā, mēs izlemjam viņu vietā, mēs, viņiem nav balss, mēs tā kā runājam viņu vietā, un tas, es nezinu, tad piešķiram viņiem kaut kādas atlaides, par ko viņiem būtu jābūt ļoti pateicīgiem. Un tas viss ir kaut kā tik ļoti, nepatīkami, lai neteikt, ka sāpinoši un frustrējoši. Un, laikam tas jautājums visā šajā garajā refleksijā varētu būt tāds, viens, ko tu domā par person first language, gan runājot par invaliditāti plašākā kontekstā, gan arī ļoti konkrēti par autismu, gan arī kā tev šķiet, cik liela nozīme ir kaut kādam kultūras sociālam kontekstam, kurā atrodas konkrēta valoda. Jo skaidrs, ka mēs aizgūstam no angļu valodas ļoti daudz vārdus un arī kaut kādas struktūras, tāpēc, ka mums vienkārši mūsu valodā vai valodās līdz šim varbūt nav bijis šo vārdu, kā apzīmēt kaut kādas konkrētas lietas, bet vienlaikus valoda, kurā mēs runājam, atrodas kaut kādā pilnīgi citā sociālpolitiskā kontekstā. Tā, paldies par tavu refleksiju. Pirmkārt, gan ANO konvencijā par personu ar invaliditāti tiesībām viscaur tiek lietots apzīmējums personas ar invaliditāti. Tātad tā saucamā person first language, kur mēs vispirms uzsveram to, ka ir cilvēks, ir persona, un tikai pēc tam pieminam to, ka šim cilvēkam ir invaliditāte. Un arī latviešu valodā korektais un cieņpilnais apzīmējums, kā tu jau minēji, ir cilvēki vai personas ar invaliditāti, nevis invalīdi. Un man ir žēl, ka daudz cilvēku joprojām tam nepievērš gan daudz vērības. Runājot par angļu valodā es esmu ievērojis, ka daudz cilvēki izvēlas lietot apzīmējumu disabled person, runājot par sevi. Un man šķiet, ka ar latviešu valodu viena problēma ir tāda, ka, ja mēs atmetam šo person first language un vienkārši sakām invalīds, tad vārds persona no tā vispār pazūd. Un sanāk, ka indivīds tiek reducēts tikai uz savu invaliditāti, un tas, ka viņš ir cilvēks, tiek vispār aizmirsts. Bet atgriežoties pie angļu valodas, pamatojumi tam, kāpēc varētu lietot arī apzīmējumu disabled person, ir ļoti dažādi. Daži cilvēki, piemēram, grib atbrīvoties no vārda disabled, disability un visa pārējā stigmatizācijas. Un mēģina kaut kā ar pašpārliecinātību un lepnumu iznest to, ka viņiem ir invaliditāte, viņiem ir funkcionāli traucējumi, bet viņi tāpat var justies par sevi labi. Tas nenozīmē, protams, ka šie traucējumi nerada funkcionāls ierobežojumus, bet tas nenozīmē, ka viņi tāpēc uzreiz ir nabadzīgi, žēlojami un viss pārējais, ko tu minēji. Man liekas, tas ir viens arguments, ko es esmu ievērojis. Tad vēl viens, atsaucoties uz invaliditātes sociālo modeli, ir tāds, ka daudz cilvēku grib norādīt uz to, ka viņi kaut kādā ziņā tiek nespējīgoti, ja padarīti nespējīgi, un ka to lielā mērā dara sabiedrība, protams, ne tikai, bet šādā gadījumā arī var saprast, kāpēc apzīmējums disabled person varētu būt korektāks, tāpēc, ka tas nozīmē nespējīgota persona. Savukārt tad, ja mēs lietojam it kā formāli pieņemto person with disability, tad sanāk, ka šī disability, šī invaliditāte ir kaut kāda iekšēja personiska darīšana. Un tā vispār nav saistīta nekādā veidā ar citiem.
Bet atgriežoties pie autisma, ir tā, ka saskaņā ar to pašu ANO konvenciju vēlam ir person first language, proti mēs sakām person with autism vai cilvēks ar autismu. Un latviešu valodā tiešām pārsvarā mēs lietojam šo apzīmējumu. Mums ir bērni ar autismu, cilvēki ar autismu. Es vēl gribu, kamēr es neaizmirstu, pieminēt, ka šajā neirodažādības kontekstā notiek, tā kā neirodažādības paradigmas ietvaros tiek pieņemts, ka neviens smadzeņu attīstības vai darbības veids nav labāks vai sliktāks par citu, tad viena doma ir arī izvairīties no vārda traucējumu vispār. Tāpēc mēs sakām nevis cilvēku ar autiskā spektra traucējumiem, bet mēs sakām cilvēku ar autismu. Protams, medicīniskā kontekstā tie būtu cilvēki ar autiskā spektra traucējumiem, bet no medicīniskā konteksta izkāpjot ārā, mēs varam teikt, ka tie ir cilvēki ar autismu. Savukārt, runājot par valodu un to, vai izmantot person first language vai identity first language, autismu kontekstā man šķiet ir vēl interesantāk nekā tad, kad ir runa par cita veida invaliditāti. Tāpēc, ka autisms ir attīstības traucējums, līdz ar to tas ir klātesošs visu mūžu garumā. Otrkārt, autisms ir nevis vienkārši attīstības traucējums, bet smadzeņu un nervu sistēmas attīstības traucējums. Un tas nozīmē to, ka tas būtībā nosaka visu individu pasaules pieredzi. Tāpēc, ka šis individs bez autisma vispār nemaz šis individs vairs nebūtu. Es esmu mēģinājusi to skaidrot dažādos veidos. Piemēram, katrai lietai ir esenciālas īpašības, kas ir tās, kas šo lietu padara par to, kas tā ir. Un tad ir nejaušas īpašības, kas ir sekundāras un kas var tikt mainītas, bet lietas fundamentālā būtība nekādā veidā nemainās. Un tagad, lai to kaut kā varbūt vienkāršāk paskaidrotu, tad, ja cilvēkam ar autismu atņemt viņa autismu, tad viņš vairs nebūtu šis pats cilvēks, tāpēc, ka mainītos pilnīgi visu šī cilvēka personību, uzvedību un pilnīgi visas pārējās. Vismaz tas ir tas, kā cilvēki ar autismu paši to redz. Bet savukārt, ja runa par nejaušām īpašībām, un šis cilvēks nokrāso matus, tad šis cilvēks joprojām ir tas pats, kas viņš vienmēr ir bijis, tikai ar citu matu krāsu. Protams, ka te parādās daudz visādi dažādi jautājumi, tāpēc, ka ir, piemēram, cilvēki arī, kur uzvedība un personība pilnībā izmainās arī citu apstākļu dēļ. Piemēram, cilvēkiem, vecā gada gājuma cilvēkiem bieži, piemēram, ir demence. Citi cilvēki iespējams gūst galvas traumu, pēc tā mainās viņu personību un uzvedību. Tāpēc tas ir ļoti strīdīgi. Bet šis ir tas, kā cilvēki ar autismu paši to redz. Un cilvēki ar autismu, vismaz angļu valodā, ļoti izteikti un spītīgi patiesībā aizstāv to, ka viņi vēlas tikt dēvēti par autistic people, nevis par people with autism. Un patiesībā arī es aizstāvu un man patīk šāda pozīcija. Un man tas liekas sakarīgi. Man arī šķiet, ka tā ir ļoti būtiska šī individa, katra šī individa iezīme, ko nevar vienkārši tā pabīdīt malā. Un vēl arī man tas patīk tīri fonētiski vai vienkārši veidojot tekstus. Es darbojos autismu jomā un es ļoti daudz rakstu dažādu tekstu. Un dažreiz, ja man būtu jāveido tās konstrukcijas, kā es nezinu, people with autism, with something else, tur sanāk pilnīgs sviests, un man ļoti patīk, ka to var uzrakstīt īsāk, un ka tas ir pieņemami, normāli, nevienu neaizvaino, un līdz pašai lietas sakarīgi.
Bet atgriežoties pie latviešu valodas, latviešu valodā mēs esam pieraduši teikt cilvēki ar autismu, bērni ar autismu. Un kaut kā apzīmējums autisks cilvēks vai autisks bērns dažreiz kaut kur pavīd, bet principā nav populārs. Un šeit savukārt ir tā, ka es labprāt to lietotu, tieši visu arī iepriekš minētu apsvērumu dēļ. Vienīgi man attur tas, ka īsti neviens cits tā nedara. Vēl man attur tas, ka atšķirībā no angļu valodas, kur man tas fonētiski patīk, latviešu valodā man tur kaut kas nepatīk. Bet iespējams tas ir tāpēc, ka es vienkārši neesmu pieradusi pie tā, kā tas izklausās. Tad vēl visā tavā garajā refleksijā pavīdēja vēl viens jautājums, kas bija par kultūru vēsturisko kontekstu un uzslāņojumu. Un man nav laikam nekā daudz ko piebilst par vārdu invalīds. Es tikai gribēju pateikt vienu lietu, ka mums tas visiem intuitīvi saistās ar angļu valodu un ar to, kā tas angļu valodas burtiski tulkojot, angļu valodas burtiski tulkojot vārdu un valid sanāk nederīgs, un patiesībā vārds invalīds nāk no latīņu valodas un nozīmē nespējīgs. Bet tas nav tas, par ko es gribēju runāt. Es tikai esmu internetu kaut kādās sarunās ievērojis, ka cilvēki šo bieži nezina. Bet vispār es gribēju pateikt to, ka man šķiet, ka daudzu diagnožu nosaukumi laika gaitā mainās, un mainās viņi bieži tāpēc, ka šīs diagnozes tiek izmantotas kā apvainojumi, kā lamu vārdi. Un man ir kaut kādi konkrēti piemēri, ko es varu minēt. Piemēram, pašreizējā slimību klasifikatorā, respektīvi starptautiskā slimību klasifikatora 10. izlaidumā, kas ir tas, ko mēs šobrīd Latvijā lietojam. Piemēram, tur ir tāda diagnoze, ko sauc garīgā atpalicība, kas angļu valodā būtu mental retardation. Ir skaidrs, ka vārdu, ko man pilnīgi pat kauns teikt skaļi, retard, cilvēki jau ļoti sen izmanto kā apvainojumu. Līdz ar to, lai no tā izvairītos, un cilvēki, kuriem ir intelektuālās attīstības traucējumi, netik ar šo aizvainojumu saistīti, tad diagnozi tagad sauc intelektuālās attīstības traucējumu. Un jaunajā izlaidumā, kur tuvāko gadu laikā sāks veidot arī Latvijā. Tāpat kā lamu vārdu, es negribu teikt mēs, jo es tā nedaru, un es ticu, ka arī tu tā nedari. Es domāju, ļoti daudz cilvēku, kā apvainojumu lieto arī vārdu autists, piemēram. Un arī ar to vispār ir interesanti, tāpēc, ka starp cilvēkiem ar autismu, angliski runājošajā vidē, es esmu diezgan daudz novērojusi arī tādu interesantu fenomenu, ka cilvēki ar autismu vēlas kaut kā atgūt šo vārdu sev, un tieši neļaujot citiem to izmantot kā apvainojumu, ar lepnumu valkāt šo vārdu paši, kas, man liekas, arī ir interesanta lieta. Bet Latvijā tādu tendenci es neesmu novērojusi. Un tad vēl runājot, piemēram, par kaut kādiem diagnožu nosaukumiem, kas tiek mainīti, mēs... Piemēram, tos pašus intelektuālās attīstības traucējumus ir bijuši smagā formā. Mēs esam dēvējuši, ja nemaldos, par idiotiju. Katrā gadījumā cilvēki, kam ir šāds vērienīgs intelektuālās grūtības, esam saukuši par idiotiem. Arī no tā mēs esam jau sen atsvabinājušies, vismaz, kad runa ir par diagnozi, bet lamu vārds paliek. Un līdz ar to, man liekas, nebeidzam kaut kas šajā jomā tiek mainīts. Es gribēju kaut kā šo noslēgt, bet es pazaudēju domu. Arī man sanāca ļoti gara refleksija.
Tajā, domājot par to, ka tad latviešu valodā tas pārnesums būtu autisks cilvēks, man liekas, ka tas, kā vismaz es par to jūtos, ir atkarīgs no kaut kādas, es nezinu, vai es dodu sev telpu par to, kaut kā padomāt un saprast, kāpēc es to lietoju, jo es atceros, ka tu iepriekš to pieminēji, man liekas, mūsu vakardienas sarunā, un es tā kā pilnīgi sajūtu tādu, kaut kādu, iekšēju pretestību, ka man ļoti šis nepatīk, tas neizklausās labi, bet tā kā vairāk domājot un klausoties tos argumentus, kāpēc īstenībā tas, ka tu nevari izkļūt no šīs savas pieredzes, un tas arī nav vajadzīgs. Turklāt, ja mēs pieņemam, ka tas nav ka dzīvot ar autismu pieredzi, tas nav nekādā veidā sliktāk nekā dzīvot ar neirotipisku nervu sistēmu vai smadzeņu darbību, tad tas vairs arī nešķiet tik, tik problemātiski vai slikti. Un es domāju, ka es varētu vēl vairāk atvērt savu prātu pakāpeniski šim jēdzienam, bet es arī, vēl jau arī tad, kad tu teici, ka tu lietotu varbūt arī latviešu valodā šo vārdu, bet neviens cits tā nedara, tad man uzreiz gribējās teikt, ka, bet tu jau vari būt pirmā, bet vienlaikus es arī, varu ļoti kaut kā saprast, kāpēc var arī negribēties to darīt, jo tur būtu tik daudz, kas jāpaskaidro un būtu tik daudz pretestības. Un man vispār liekas, ka tas varbūt, ja salīdzina ar angļu valodīgo vidi, ka tā problēma ir tāda, ka tas kaut kāds, es nezinu, diskusijas lauks vai sarunas lauks vai kaut kāds diskurs ir tik ļoti šaurs un pats par sevi problemātisks, ka mēs pat nevaram nonākt. Līdz es nezinu, tādai tiešām jēgpilnai un adekvātai diskusijai publiskajā telpā par šiem jautājumiem, jo es, piemēram, jūtos pilnīgi ok un komfortabli. Man liekas ļoti svarīgi šos jautājumus pārunāt ar tevi, bet es pilnīgi noteikti nemestu šos kā diskusijas tēmas kaut kādā, es nezinu, sociālo tīklu sarunā ar cilvēkiem, kur jau viņa pirmā reakcija ir kliegt pretī, ka ko tu man vispār te mācīs, kā runāt, gribēšu un teikšu invalīds vai gribēšu un teikšu tā vai šitā, tie ir tikai vārdi. Ka sabiedrība vienkārši ir problemātiska. Ne, ka tas būtu kaut kāds beigas jaunums, bet... Jā. Vēl es gribēju piebilst, man tiešām ienāca prātā, ka tas ir ļoti interesants jautājums, kam es pieskāros iepriekš par to personības un uzvedības maiņu, atņemot autismu. Bet es vēl gribēju pieminēt, varbūt kā ilustratīvu piemēru. Man ļoti žēl, ka es nevaru podkāstu klausītājiem parādīt bildīt, bet internetā ir tāda bildīte, kur ir cilvēka figūriņa, un šis cilvēks viss ir iekrāsots krāsains, un šī krāsainība simbolizē autismu, un autisms ir viscaur šai figūriņai. Un tad blakus ir šāda pati figūriņa, kas rokā tur somu čemodānu, un šis čemodāns ir iekrāsots tajā pašā krāsā. Un šo pirmo figūriņu sauc autistic person, un savukārt šo otro figūriņu, kas pie rokas tur to iekrāsoto čemodānu, sauc person with autism. Un sanāk, ka šis cilvēciņš to autismu staigā līdzi, nevis, ka tas ir kaut kas viņā iekšā. Man liekas ļoti forša vizualizācija. Es neesmu gan to redzējusi, bet tu to ļoti precīzi aprakstīji, un es domāju, ka es arī varētu to pēcāk sameklēt un, es nezinu, ielikt sociālos tīklos, daloties ar šo sēriju. Jā, nezinu, vai Spotifyā tas būs iespējams, bet... Tur patiesībā ir vēl divas figūriņas, ko es vienkārši negribēju pieminēt, jo varbūt nav tik šausmīgi svarīgi, bet vēl viena no tām ir tāda, kur šis cilvēks, viņš stāv uz iekrāsot laukumu, un to sauc person on the autism spectrum. Lai gan tas it kā skaitās arī pieņemts apzīmējums angļu valodā, un man pret to nav fundamentāli iebildumi, bet dažiem ir. Un ceturto sauc Sufferers from Autism, kur ir figūriņa, kurai ir ietriekts šāds iekrāsots nācis galvā.
Oi, tas izklausās traki. Jā, es īstenībā arī gribēju tev jautāt tālāk tieši par reprezentāciju. Kā tu domā, cik lielu lomu spēlē cilvēku ar autismu reprezentācija kultūrā un kino? Nu, jo kino varbūt ir kaut kas tāds, kas vismaz man tā kaut kā šķiet pirmajā brīdī, kas visiem ir vairāk zināms vai pazīstams, bet noteikti arī kultūrā plašākā kontekstā, un kādi tur varbūt pastāv izaicinājumi. Un, jā, vienlaiks varbūt tev arī nāk prātā kādi labi un veiksmīgi un forši piemēri. Jā, pirmkārt, es veikšu nelielu atrunu, ka es ļoti maz skatos filmas un seriālus, tāpēc, ka man savu kognitīvu īpatnību dēļ tas ir vienkārši nenormāli grūti. Es zinu, ka citiem cilvēkiem tā ir atpūta un izklaide, bet man šķiet, ka tas ir smags darbs, vismaz vairumā gadījumu. Bet tas, protams, nenozīmē, ka es neko neesmu nekad redzējusi. Man liekas, kino spēlē ļoti lielu lomu tajā, kā plašāka sabiedrība redz autismu. Diemžēl man jāsaka, ka pārsvarā šīs reprezentācijas nav labas. Tās ir ļoti stereotipiskas un tās vienkārši kultivē maldīgus priekšstats un aizspiedumus. Jo kāds parasti izskatās cilvēks ar autismu kinofilmā vai seriālā? Parasti tas ir baltādains vīrietis vai zēns, parasti vai nu ar vērienīgiem intelektuāliem traucējumiem un tādējādi visiem apgrūtinājums, vai arī ģēnijs, vai arī kaut kas pa vidu, proti cilvēks ar tā saucamo savanta sindromu. Savanta sindroms tas nozīmē to, ka ir ļoti spēcīgi attīstītas kaut kādas prasmes un ļoti traucētas citas. Cilvēkiem ar autismu vispār ir raksturīga nevienmērīga kognitīvā attīstība, un tādos ekstremālos gadījumos var rasties tā saucamais savanta sindroms, kur ļoti nopietni funkcionāli traucējumi ir vienlaikus ar ļoti spēcīgiem kaut kādiem pilnīgi ekstremāliem talantiem kaut kādā jomā. Lūk. No vienas puses to var saprast, ka tās reprezentācijas kino ir šādas. It īpaši es gribu uzsvērt tās pēdējās lietas, ko es minēju, par vai nu būšanu ģēnijiem, vai nu būšanu ar nopietniem intelektuāliem traucējumiem, vai arī ar būšanu ar kaut kādām īpašām prasmēm. Tāpēc, ka tas ir kino, un ko vajag kino vajag, lai skatītājiem ir interesanti. Bet problēma, man liekas, ir tāda, īstenībā te ir ļoti daudz problēmu. Tās reprezentācijas nav īsti akurātas. Un ir cilvēki ar autismu, kas atbilst šādiem portretējumiem. Tā nav nepatiesība, bet tā kā es jau minēju, ka autisma spektrs ir ļoti plašs. Cilvēki ar autismu ir tiešām ļoti, ļoti, ļoti dažādi. Un ja mēs visu laiku parādām tikai viena veida, es nezinu, vai tā var teikt, bet kaut kādā ziņā savstarpēji līdzīgus cilvēkus ar autismu, tad rodas, piemēram, tāda problēma, ka cilvēki, kuru autismu izpausmes ir citādas, piemēram, saskars ar to, ka citi cilvēki netic, ka viņiem vispār ir autisms, vai ka citi cilvēki nesaprot viņu grūtības. Un ja man uzreiz gribas norādīt uz vairākām lietām, pirmkārt, autiskā spektra traucējumi var būt arī sievietēm, otrkārt, autisms ir cilvēkiem, kas nāk no dažādām rasēm un dažādām kultūrām un dažādiem sociālajiem un ekonomiskajiem backgroundiem. Un
tāpat cilvēkiem ar autismu ir ne tikai autisms, bet arī personība. Un ļoti bieži šie cilvēki tiek parādīti kā neiejūtīgi, augsti, ļoti robotizēti. Bet patiesībā ļoti daudz cilvēku ar autismu ir ļoti ne tikai jutīgi uz apkārtējās vidas kairinātājiem, bet arī emocionāli jūtīgi. Viegli aizkustināmi, saviļņojami. Ļoti bieži ne tikai ar pazeminātu empātiju, bet arī ar paaugstinātu empātiju. Un tas, kas vēl man liekas interesanti par to reprezentāciju, ir, ka pārsvarā iztrūkst kaut kāda šo cilvēku iekšējās pasaules atainojuma. Jo vienmēr ir tā, ka cilvēks ar autismu šajā filmā, vismaz cik es esmu kaut ko redzējis, vai seriālā, pārsvarā tas ir kāds, ko mēs vērojam no ārpuses, vai tas ir galvenais varonis, vai arī, ja tas nav galvenais varonis, tad tas vienkārši ir tas dīvainais kadrs tajā visā tajā stāstā. Tas viens džeks, kurš nekad neko nesaprot, un tāpēc viss ir smieklīgi, vai kaut kā tam līdzīgi. Un man liekas, ka tiešām cilvēkiem nostiprinās tāda pārliecība, ka šādi izskatās un uzvedās cilvēks ar autismu. Bet tajā pašā laikā, runājot par tādiem mazliet veiksmīgākiem piemēriem, es pagājušā gada rudenī Netflixā sāku skatīties dienvidkorejiešu seriālu Extraordinary Attorney Woo. Es nezinu, vai to rāda arī Netflixā Latvijā, jo es skatījos Itālijā, bet es to vispār sāku skatīties, tāpēc, ka tur galvenā varone, kas ir sieviete, kurai ir autisms. Un man ļoti interesēja, kā tas izskatīsies un cik veiksmīgi viņiem tas būs izdevies. Aktrisei, ar citu pašai nav autisms, kas ir vēl viena problēma, bet tas atveidojums ir ļoti, ļoti, ļoti veiksmīgs, par ko es biju ļoti patīkami pārsteigta. Un man liekas, ka tur ir gan labi izveidots viss tas tēls, gan arī lieliska aktieru spēle, vismaz no šīs sievietes puses. Un, ja interesē tāds nosacīti realistisks autismu sievietēs atveidojums, tad var paskatīties uz to. Bet, protams, ka tur arī parādās šāds kaut kāds nianses, lai skatītājiem būtu interesanti, jo citādi jau nebūtu. Arī viņa ir tāda naiva meitenīte, viņa ir jauna advokāte, pat pabeigusi studijas. Viņa nav savā dzīvē patstāvīga. Viņa ir ļoti sociāli neveikla, ļoti bieži nesaprot un nenolasa dažādas sociālas situācijas. Viņai ir kaut kādas lietas, ko viņa visu laiku grib atkārtot un teikt. Bet tajā pašā laikā viņa ir nenormāli talantīga uz faktu iegaumēšanu. Viņa var iemācīties visus grāmatas, visus likumus no galvas un līdz ar to būt ļoti veiksmīga dažādi, respektīvi savā darbā, strādājot kā advokāti un liecinot, bet sagatavojot aizstāvības tiesas sēdēs un tam līdzīgi. Un tad vēl viena samērā, man liekas, veiksmīga reprezentācija ir tādā pavisam muļķīgā seriālā, ko es kādu laiku skatījos. Tas ir, man liekas, kā agrī no 2000, bet varbūt es kļūdos seriāls, ko sauc Monk. Man šķiet, ka viņi kādreiz pat Latvijas televīzijā rādīja, kur tas seriāls ir muļķīgs, es viņu nevaru ieteikt satura dēļ, bet tur galvenais varonis arī, protams, ir īpaši talantīgs izmeklētājs, un
scenāriju veidotāji bija iecerējuši, ka viņam būs obsesīva kompulsīva traucējumi un vairākas, ļoti daudzas izolētas fobijas. Bet, manuprāt, netīšām vai kaut ko sajaucot vai kaut kā tā, viņi ir ļoti, ļoti, ļoti daudz paķēruši klāt kaut kādas tipiskas autismu iezīmes. Un varbūt, ka tiešām paši to nezinādami, es nezinu. Tā ir sanākusi, man liekas, kaut kā arī tāda ļoti veiksmīga reprezentācija. Arī, protams, stereotipiski, bet tur ir tās daudzās interesantās nianses. Arī tās, kas nav iekļautas kritērijos. Piemēram, ir visādi stāvokļi, kas mēdz būt līdzās, piemēram, autismam, kas ir, piemēram, grūtības ar koordināciju vai izvēlīgums ēdienā, kas varbūt arī ir dažādi iemesli dēļ, gan tāpēc, ka ir trauksme, gan tāpēc, ka ir šis izmainītais sensorais jutīgums un daži produkti var likties pārāk, piemēram, kairinoši vai arī tieši pārāk bezgaršīgi vai arī vienkārši kaut kādu ar nepatīkamu tekstūru. Jā, un tad, tā kā es jau minēju šo gadījumu, vispār man liekas, ka ir ļoti, ļoti, ļoti daudz tādu seriālu un filmu, kur it kā tas nav nekur eksplicīti uzrakstīts, ka galvenajam varonim vai kādam citam varonim ir autisms, bet šie tēli ir vienkārši kaut kā tā iekodēti un izrāda visādas tipiskas iezīmes. Arī, protams, pārspīlētas, jo tas ir kino, bet šādu gadījumu ir ļoti daudz. Un, piemēram, no tā, kas pēdējā laikā ir bijis populārs, piemēram, Wednesday, tad arī... Tu domā, ka viņai bija autisms? Es nezinu, vai es tā domāju, bet tā domā ļoti daudz cilvēku internetā, un tos ļoti daudz cilvēku ar autismu saka, ka ir saskatījuši sevi. Man likās, ka viņi uzvedās samērā normāli. Protams, ņemot vērā to, ka tas vispār nav realistisks konteksts. Jā, protams. Vēl viens piemērs arī, kas ir daudz aprunāts internetu vidē, ir Eleven no seriāla Stranger Things. Tad vēl, es nezinu, Sherlocks, Dexters un Doktors House un vēl daudz dažādu citu tēlu. Jā, tevis pieminētais dienvidkorejiešu seriāls, es neesmu to redzējusi, bet es mēģināšu sameklēt. Jā, pirmkārt, viņš Latvijā ir pieejams, un jā, viņam noteikti ir subtitri, bet varbūt, ka ja viņam ir pieejams audio apraksts angļu valodā, tad tas varētu šo problēmu, priekš manis atrisināt, bet skaidrs, ka citiem to var jebkurā gadījumā ieteikt, tas ir pieejams. Bet jā, man liekas, tevis aktualizētā tēma par to, ka arī sievietēm ir autisms, tā, man liekas, pat par sevi varētu būt atsevišķas sarunas tēma. Jā, kāpēc vispār ir tāda priekšstata, ka, vai vismaz ļoti ilgu laiku bijuši, ka sievietēm autisms ir retāk, vai kāpēc to nav iespējams atpazīt un jāvēlās diagnozes un tam līdzīgas lietas. Jā, es vēl gribēju piebilstu par Wednesday, pateicu, ka tev viņa likās normāli. Man šķiet, ka tas ir ļoti smieklīgi. Tieši tāpēc, ka ļoti daudzi cilvēki ar autismu vismaz tad, ja viņi netiek novēroti nemitīgi, var atstāt pēdiņās normālu iespaidu. Un tieši parasti filmās tiek spiests uz to, lai tas tā nebūtu, bet reālajā dzīvē, paskatoties uz cilvēku, mēs ļoti bieži nevaram noteikt, vai šim cilvēkam ir vai nav autisms, un nevar noteikt īsā sarunā, un ļoti bieži arī pat negarākā sarunā. Ir īpaši tādi, ja tu nezini, kur skatīties. Protams, es arī...
Es arī vārdu normāli lietoju tā kā mazliet nenopietni, nu tā kā es nepretstatu autismu un normalitāti. Nu, man vispār šis vārds, tā kā, man vienkārši ļoti ātri gribējās kaut kā apzīmēt to, ka, jā, man likās, ka kaut kādas daudzas lietas, ko viņi teica un darīja, nu tā kā man bija kaut kāda pretestība tai, nu, drausmīgai vardarbībai, kas tur tā kā bija nemitīgi klātesoši, bet, protams, ka viss tā kā stilistika un žanrs ir tāds, ka tas nav. Nu, tas nav realistisks nu, sižets vai seriāls, bet jā, visādi citādi. Diezgan daudz, kas bija tāds relatable. Jā, tas pat ir seriāls, kur varbūt varētu vēl kādreiz noskatīties. Jā, laikam man no tāds, es nezinu, vai tu esi to skatījusies vai zini, ka tas eksistē. Tur ir vairākas sezonas laika, tas gan nav seriāls. Es laiku pa laikam paskatos tādu, viņš dažādos avotos tiek raksturots atšķirīgi, vai nu kā dokumentāls raidījums vai kā realitātes šovs, proti Love on Spectrum, kur dažādi cilvēki ar autismu iet uz randiņiem ar citiem cilvēkiem ar autismu. Un es aizvien neesmu sapratusi, ko es par to domāju. Nu, tā kā, jā, vai man tas liekas ok, vai drīzāk ne ok. Man laikam ļoti mainīga tā sajūta. Vai tu zini par šo projektu? Es zinu par šo projektu, bet es pat neesmu skatījusies. Bet no tā, ko es par to zinu, man arī nav skaidrs, ko es par to domāju. Un es lasīju, ko par to raksta cilvēki ar autismu, piemēram, internetu formos, Redditā, un tur arī domas ļoti dalās. Citiem ļoti patīk, citiem liekas galīgi garām, un tā ir ņirgāšanās un tam līdzīgi, un vienmēr sakot, nekāda konsensa nav. Es arī domāju, ka es to neskatīšos. Es esmu redzējusi kaut kādus izgrieztus fragmentus kaut kādos Instagram rīlos. Jā, man parasti vispār neinteresē ne realitātes šovu kopumā, ne jo īpaši tāda tipa, kas ir saistīta ar iepazīšanos, bet to es kaut kā sāku skatīties kaut kādā brīdī, bet man ir ļoti pretrunīga sajūta. Jo no vienas puses man liekas, ka tur gan ir arī sievietes, bet ka cilvēki, kur tur piedalās, tomēr ir kaut kādā mērā ar ļoti līdzīgām vai vienveidīgām, ja varētu lietot vispār šādu vārdu, tā kā autismu izpausmēm. Tad, protams, jā, ka viņi nāk no diezgan arī tāda līdzvērtīga sociālā slāņa. Jā, viņi lielākoties dzīvo pie saviem vecākiem kaut kādās fancy mājās. Un, jā, es nezinu, tur tas liekas tā ļoti, ka tas ir visu laiku viens un tas pats. No otras puses, es pieņemu, ka tas veido kaut kādu veidu reprezentāciju un ka ir, reizēm arī man ir bijis mierinoši dzirdēt kaut kādus tos stāstus. Es nezinu, ka tur ir cilvēki, kuriem ir pār 30 un viņi stāst par savām neveiksmīgajām randiņošanas pieredzēm vai vispār saka, ka viņi nekad dzīvē nav bijuši randiņā, tāpēc, ka viņi vienkārši, nespēja saprasties ar cilvēkiem, vai cilvēki no viņiem distancējas. Bet no otras puses, man liekas, tur tas problemātiskais aspekts ir tāds, ka tas tomēr pamatā tiek veidots citu cilvēku izklaidē. Bet tas, protams, vienmēr ir tā kā diskutabls ētisks jautājums. Jā. Bet, man liekas, arī nav viennozīmīgs atbildes, ka jā vai nē. Man liekas, galvenais, viss svarīgākais ir tas, lai... Un es tiešām nezinu, kādi ir tie cilvēki, kas tur piedalās, tāpēc, ka es to neesmu skatījusies, bet ja viņi ir spējīgi saprast, kur piedalās un dot savu piekrišanu, tad man liekas, ka vismaz tādā plānā visam ir jābūt ok. Tāpēc, ka vēl viena problēma, ar ko ļoti bieži saskars ar cilvēku ar invaliditāti, tīpaši tie, kuriem ir garīgi rakstura traucējumi, ir infantilizācija un uzskatīšana, ka viņi neko nevar un ka viņi paši nesaprot, ko viņi dara, ka viņiem nevar būt attiecība, nevar būt seksa, viņi nevar lietot alkoholu un tam līdzīgi. Jā, šāda problēma man īsti neliekas, ka šim šovam piemīt. Es tev gribēju varbūt jau virsoties uz sarunas beigām tā kā
pajautāt vai atvērt vēl vienu tādu diezgan plašu jautājumu. Es daudz domāju, kā to varētu vislabāk vai visprecīzāk noformulēt. Man liekas, ka sabiedrībā ir dažādas sistēmas un struktūras, kuras nepārprotami ir veidojuši cilvēki, kuri ir neirotipiski, un viņas ir paredzētas cilvēkiem, kuri ir neirotipiski. Es nezinu, viens piemērs varētu būt kaut kādas klasiskas darba vides kaut kādos ofisos, bet tas ir tikai viens no ļoti daudziem. Bet te mēs varētu runāt arī par kaut kādiem kultūras naratīviem, un es nezinu vispār, ko mēs uzskatām par normālu, kas ir varbūt kaut kāda adekvāta pēdiņās komunikācija vai socializēšanās ar citiem cilvēkiem un vēl un vēl lietas. Bet kā tu domā, ko sabiedrība varētu iegūt vai kā sabiedrība varētu mainīties, tad, ja mēs domātu par cilvēkiem ar autismu vai vispār cilvēkiem ar neiroatšķirībām, kā nevis kaut kādu izņēmumu, kam mēs varam kaut ko pielāgot, vai veidot kaut kādu pieejamību, bet ka mēs vispār kaut kādus plašākus kultūras naratīvus vai diskursus varētu pārrakstīt. Protams, jautājums, tas ir iespējams, bet veidos, kas nav neirotipiski. Respektīvi, neiroatšķirīgi cilvēki biežāk būtu šo naratīvu veidotāji. Es, protams, arī saprotu, ka šis ir sarežģīts jautājums, un tur ir visādi zemūdens akmeņi, tāpēc, ka arī domājot par autismu, cilvēkiem ir ļoti atšķirīgas atbalsta vajadzības, un cilvēkiem var būt arī intelektuālās attīstības traucējumi, un skaidrs, ka šī grupa varbūt kaut kādā mērā ir mazāk reprezentēta. Respektīvi, nav tā, ka autisms vai neiroatšķirības ir tikai kaut kāda sociāli konstruēta kategorija, kur mēs varētu dekonstruēt, un tad vispār nekādu problēmu vairs nebūtu. Un tas ir daudz sarežģītāk, bet tajā pašā laikā man liekas, ka sabiedrība vienkārši ir ārkārtīgi neirotipiska, un es nezinu, vai tā būtu jābūt. Un, kāpēc vispār mēs pieņemam, ka kaut kādas lietas ir jādara kaut kādā konkrētā veidā, viņas nedrīkst darīt citādāk, un tas ir mazāk vērtīgi, ja tu kaut ko vari izdarīt, bet citādāk. Es nezinu, es bieži ar to sastopos, ka man liekas, ka es šo varētu, bet ne tā, kā jūs no manis to prasāt. Taisnība sakot, man šķiet, ka mēs esam radījuši pasauli, kur nav derīgi nevienam. Tāpēc, ka arī eirotipiski cilvēki pārsvarā nespēj iekļauties šajās struktūrās. Piemēram, tādās, kā darba nedēļa no pirmdienas līdz piekdienai, no 9 līdz 5 un tam līdzīgi. Bet viņi tās kaut kā iztur, līdz absolūti izdeg, vai es nezinu, notiek kaut kas cits briesmīgs. Jā, bet redzi, tu izmanto vārdu iztur, tas nozīmē to, ka tas jau ir kaut kas ir jāiztur, nevis kaut kas ir, kas tā brīvi nāk. Bet... tā, ja nopietni, man liekas, pirmkārt viena lieta, neiroatšķirīgas balsis vismaz kaut kādā mērā vienmēr ir bijušas dzirdams kultūras naratīvos un tos veidojušas, bet ne tādā veidā, kā tu droši vien vēlētos, es to paskaidrošu. Piemēram, cilvēkiem ar autismu ir raksturīga padziļināta interese par kaut kādiem šauriem tematiem. Un tiešām salīdzinoši daudzi, gan mūsdienās, gan vēsturiski, ir darbojušies zinātnē un pētniecībā, tostarp humanitārajās zinātnēs un tādā veidā kaut kā veidojuši šo kultūras naratīvu. Tāpat daudz cilvēku ar autismu vai UDHS ir ļoti radoši, tieši tāpēc, ka viņi nav tipiski un līdz ar to domā ārpus kastes pēdiņās. Un tāpat daudz ir ļoti spēcīgi vizuālajā jomā, fantastiski zīmē, glezno, jutīgums pret stimuliem, piemēram, bieži nāk roku rokā ar īpašu talantu mūzikā. Piemēram, pētījumi uzrāda, ka cilvēkiem ar autismu biežāk ir absolūtā muzikālā dzirde. Un tādā plašākā nozīmē, ja mēs iekļaujam arī psihiskas traucējumus pie neiroatšķirībām, tad to var redzēt vēl uzskatāmāk un ļoti daudziem slaveniem, mūziķiem, rakstniekiem, citiem māksliniekiem, par ko mēs sajūsmināmies un ko mēs
pielūdzam, cienām un godinām, ir vai ir bijuši nopietni psihiski traucējumi, kā bipolārie traucējumi vai šizofrēnija, un ļoti daudz darbi ir tapuši sācinājuma epizodēs vai domājot par tām. Bet tagad, kur rodas problēma, tas, ka visos šajos kontekstos, jo neiroatšķirīgi cilvēki vienmēr ir bijuši, viņi vienmēr ir kaut kur darbojušies, un tādā garā ir tā, ka tā pati neiroatšķirība paliek kaut kur fonā. Tāpēc, ka tas, kas pārsvarā sabiedrību interesē, ir tas gala produkts, vai tas būtu mākslas darbs, vai tas būtu pētījums, vai tas būtu, zinātnisks atklājums. Un mēs pārsvarā neuzzinām par šo cilvēku iekšējām pieredzēm, un tad, kad uzzinām, tie ir kaut kādi atsevišķi izolēti gadījumi, kad, piemēram, kāds atklāti uzraksta, es nezinu, par savu depresijas pieredzi kaut vai pārvērš to, vai pārvērš savu, nezinu, savas psihozes laikā pieredzētos halucinācijas mākslas darbā. Bet, lūk, un tas, kas notiek, man šķiet ir tā, ka šie neiroatšķirīgie cilvēki visu laiku visur darbojas, bet viņi tiek spiesti ielausties kaut kādā neirotipiskā modelī, kurš ir tas modelis, par kuru es uzskatu, ka tas vispār nevienam nav derīgs. Bet, ja tu jautā, kā sabiedrība varētu mainīties, man ir šausmīgi grūti atbildēt, tāpēc, ka ir jāveido kaut kāds dialogs, lai tas vispār varētu notikt. Un ir ļoti svarīgi tas, lai iesaistītos abas puses, gan cilvēki, kas ir neirotipiski, gan cilvēki, kas ir neiroatšķirīgi. Tāpēc, ka pašlaik šāda dialoga īsti nav, un mēs visi runājam viens otram garām, dzīvojam ar lapēm uz acīm, un ļoti bieži noliedzam citu pieredzi, vai par to neinteresējamies vispār, kas ir varbūt labāk nekā vienkārši to klāji noliegt un nepieņemt. Un te ir problēmas. Man šķiet, ka neirotipiskā sabiedrības daļa ļoti bieži nav gatava ieklausīties. Pie tam viņi visu zina labāk, pie tam viņi ir arī vairākumā. Zina labāk, tas bija sarkasms. Un savukārt neiroatšķirīgā sabiedrības daļa baidās runāt par savām pieredzēm, tāpēc, ka tās ir stigmatizētas. Baidās runāt par savām pieredzēm, tāpēc, ka citi tām neticēs vai tās nolieks. Ļoti daudzi cilvēki nemaz nav spējīgi par tām runāt, gan tiešām, piemēram, intelektuāli vai komunikācijas traucējumu dēļ, gan arī tāpēc, ka vienkārši ir grūti izteikties. Lai gan man šķiet, ka arī tas ir svarīgi, tāpēc, ka arī tieši šīs kaut kādas izteikšanās un komunikācijas grūtības pašas par sevi jau kaut ko uzrāda un ir dalīšanās pieredzē. Es domāju, ka labākais, ko mēs pagaidām varam darīt, man šķiet, ir. Bet neiroatšķirīgajiem cilvēkiem ir gana daudz cilvēku, kas nodarbojas ar aktīvismu, ar savu tiesību aizstāvību, ar vispār cilvēku ar invaliditāti tiesību aizstāvību. Es vēl te gribu pateikt klausītājiem, ka ne visiem neiroatšķirīgajiem cilvēkiem ir invaliditāte un dažādām šīm neiroatšķirībām ir dažādas smaguma pakāpes, un arī tas, vai kāds cilvēks identificējas kā cilvēks ar invaliditāti, vai vienkārši kā atšķirīgs cilvēks, tā arī ir viņa paša darīšana. Šis man liekas ļoti svarīgs punkts. Es tikai gribēju pateikt, ka es arī nepieņemu, ka visi cilvēki ar neiroatšķirībām ir cilvēki ar invaliditāti. Man vienkārši tā kā arī valodas kontekstā lielā mērā likās svarīgi tā kā, ienest arī šo aspektu. Jā, tas vienīgi kaut kā sanāca sarunas beigās, kad visiem jau būs apnikuši garās refleksijas. Bet cerams, ka nē.
Man īstenībā šķiet, ka mums ļoti interesants sarunas šodien. Jā, bet es vēl gribēju pabeigt to, ko es iesāku teikt. Man šķiet, ka ļoti daudz neiroatšķirīgo cilvēku ļoti cīnās par savām tiesībām, un tostarp ir ļoti daudz skaļu balsu, par ko man ir prieks. Man šķiet, ka ļoti palīdz internets un ļoti palīdz sociālie tīkli. Tajā pašā laikā tur atkal ir ļoti bieži otrs grāvs. Proti, es nezinu, piemēram, manā Instagram lentē rādās tik nenormāli daudz rīlu, kur cilvēki stāsta par savu autismu pieredzi, ka es jau pati vairs nespēju to uztvert nopietni. Un iespējams, ka tā ir arī citiem. Skatās šos rīlus. Jo brīdī, kad kaut kas tiek nenormāli novazēts, tad, man liekas, arī ir grūti vairs par to domāt nosvērti. Tad vēl kaut kādas pozitīvas tendences. Man šķiet, ka ir starp cilvēkiem, kas ir neirotipiski, vai starp cilvēkiem, kuru neiroatšķirības, piemēram, ir cita veida neiroatšķirības nekā citiem, jo cilvēki ar neiroatšķirībām ir tiešām ļoti dažādi. Tomēr arvien vairāk, man liekas, ieklausās un interesējas un uzdod jautājumus. Vismaz tas ir tas, ko es ieraugu dažādos gan medijos, gan padzirdu starp paziņām. Un tas ir ļoti forši, un tieši tāpat man šķiet, jo vairāk un skaļāk kāds par savu pieredzi runās, jo vairāk kāds to sadzirdēs. Varbūt kādam, es nezinu, stāvot rindā vai stāvot pieturā un gaidot tramvaju, ienāks prātā, piemēram, iegooglēt, kas ir neirodažādība vai kas ir tas autisms, par ko es tikko redzēju TikTokā vai tam līdzīgi. Un man šķiet, tā jau ir kaut kāda pavirzīšanās uz kaut kurien. Tāpēc, ka vēl viena liela problēma ir tāda, ka var jau cilvēkam pateikt, var jau citiem izstāstīt savu diagnozi, bet lielākoties citi nemaz nezina, ko tā sevī ietver un ko tā vispār nozīmē. Un arī tāpēc ļoti bieži rodas šis noliegums un neticēšana. Kaut kā tā. Katrā gadījumā šis tiešām ir ļoti plašs jautājums, un es manuprāt, tagad diezgan haotiski atbildēju, bet īsumā man šķiet, ka visādas pozitīvas tendences ir. Visiem vajadzētu vairāk atvērtības, vairāk iejūtības, varbūt vairāk uzticēšanās, drosmes. Tas ir drosmes būt vājam, tas ir drosmes atzīt savu nezināšanu un kaut kā tā. Un, protams, jābūt motivācijai izglītoties, sadarboties un kopā, es nezinu, izklausīsies salkani, bet veidot labāku sabiedrību un labāku pasauli. Kaut kā tā. Liels paldies tev! Man pašai šī bija ļoti svarīga un arī interesanta un vērtīga saruna. Es ceru, ka tā tāda būs arī citiem. Patiesībā es nešaubos, ka tā tāda būs arī citiem. Varbūt pašā noslēgumā, vai ir kaut kas tāds, ko es tev nepajautāju, vai kas pazuda kaut kādās manās refleksijās, bet ko tu gribētu vēl pilnīgi noteikti pateikt? Man šobrīd nenāk prātā, bet es pilnīgi noteikti kaut ko tādu iedomāšos, tad, kad mēs būsim jau atvadījušās un pārstājuši sarunāties. Es nezinu. Tad droši vien, tā kā es varētu no tevis atvadīties, sakot līdz kādai citai sarunai, jo man liekas, ka šī ir tēma, kur ir, tā kā neizsmeļama. Te būtu vēl ārkārtīgi daudz aspektu, par ko runāt un diskutēt, bet pagaidām liels paldies tev. Jā, tev arī paldies. Tiešām liels paldies par aicinājumu, un es ļoti priecāšos tikties vēl kādā citā sarunā. Podkāstu Intersekcionalitātes istaba veido Katrīna Rudzīte, montē Karīna Ieškiņa,
un mūziku veido Gundaga Graudiņa.